Grobiņas sporta centrs, Liepājas futbola skola un Valmieras futbola klubs. Abas komandas dodas laukumā, lūk arī šīs spēles ir tiesneši. Komandas jau aizvadījuši gana daudz spēļu. Labs spēlētais Grobiņas rindās. Nu, šeit neaptur Klementu un tagad jau tāds, tā teikt, caurums izveidojas aizsardzībā. Kritiens. Tiesnesis uz šo kritienu nerieģē, bet arī stūris nav. Nu, pastīsimies vēlreiz. Nu, lūk arī kā apspēlējot divus spēlētājus, tad vairākas spēlētājs izslēdz no cīņas. Nu, lūk arī šī sadursme, nu, pārkāpums noteikti šeit nebija. Tāda spēles situācija, kura gan izvērtās noslēgumā gana sāpīgi. Aljons Dojs arī cietis, nu, varbūt netik. Nomainīts, nu, viņa kontekstā uz mani jautājumu, cik ilgi, nu, protams, gan pie saviem vārtiem, gan sitiens, vēl viens bloķēts, nu, tur Klemente signalizē tiesnesim, nu, ko, Dudu, nu, tas jau bīstam, bet, nu, ļoti labi aizsardzībā nospēlē. Tiek diezgan vienkārši galā, bet zaudēta bumba, lūk kā. Uzbrukums turpinās, sitiens, lūk kā gar vārtiem, bet epizode bija, nu, lūk, tāda neapdomīga spēle. Skatāmies apspēlē pat 3. Nu, vairāk jau sliecos domāt, ka bija sitiens pa vārtiem. Nu, skaisti nospēlē tiesnesim, bet, nu, mums ir iespēja pastīties arī atkārtojumu. Nu, pārāk jau no akadēmiski krita, iespējams, kā arī bija kontakts. Spēles ir parādījušās, 2 neizšķirt. Pēc kārtas šeit sitiens garām vārtiem un būs stūris. Tad rikošets ir bijis pa punktam, nu, kas zina, varbūt no vāji sezonas sākušās Liepājas, varbūt kaut ko mēs varētu ieraudzīt sezonas turpinājumu. Arī sastāvs Mēļķis mēģina atbrīvoties. Krautmanis. Labi piespēle, Kruglaušs arī piespēle. Nu, skaista epizode. Arī piespēlīt, pastamies apts, Kruglaušs paskatās. Nu, neizdevās uztvert, ne uzsist, bet interesanta sadarbība. Tiek pie bumbas Krautmans, Dobrecovs, Dudu, sitiens, nu lūk, Dudu arī no distances var neslikti uzsist. Mikuļski spēlē vienkārši, nu šeit nevisai precīzi nospēlē. Netik pie bumbas pārtveršanas, varbūt sitiens. Un tas ir bīstami. Nu, vēl viens bloķēts raidījums. Nu, paspēja, tā teikt, aizsardzību sagrupēties. Un vēl viens, nu, nevisai slikts, bet tāda, nu, negribētu nodēvēt pa sauso lapu. Tāda nedaudz iemitra bija, bet, jā, iegriezās nedaudz bumbiņa. Bumba paliek laukumā. Klemente. Un šeit ar vienu piespēli. Un, tā teikt, bumba nomūka no kājas. Pamanāms ir, bet, nu, pietrūkst precizitātes Klementem. Vairākās epizodēs daudz viņš ar bumbu, daudz sanāk viņu pieminēt, bet izrāviens uz vārtiem. Nu, lūk arī. Lūk, ļoti acīgi mēs visu labi redzējām. Lukas Vapne. Pirmais brīdinātais spēlētais šīs dienas mačā. Nu, šis varbūt labi nospēlē Klemente, dodas uz vārtiem, sitiens! Un šeit tiešām, nu, laikam, jāsaka, vislabākā epizode. Kompensācijas laikā varētu būt, nu, uz robežas, tā teikt. Kompensācijas laiks 1 minūte. Bumbas kontrolē šīs spēles viesiem un mača favorītiem. Nu, šeit jau arī pirmais gūtais gols un tā, nu, tur signalizē visā kā aizmuguri, bet līnijtiesnes nefiksē aizmuguri un arī visi iet aprunāties. Jā, gals ir ieskaitīts, līnijtiesnes aizmuguri nefiksē, tā kā ļoti ātri
Vēlreiz, es vairāk liecos, ka varētu arī nebūt aizmugure. Protams, rakurs no tā, kur es sēžu un kāds mums tiek piedāvāts. Nav tas otrs uzbrukums jau šajā caurdaļā. Atvainojas puslaikā un spēlētāji. Šeit pārliktnis, neviens šķiet negaidīja. Gala līniju un bum pienāks Valmieras futbolistiem. Pretuzbrukums Grobīniekiem. Tie bija varbūt ne bieži, bet visnotaļ bīstami. Sitiens, labs sitiens Roberta Meļķa izpildījumā. Redzamākām figūrām Grobīnieku rindās arī pirmajā puslaikā atceramies šo 3 pretinieku apspēlēšanu, šo labu piespēli uz kreiso malu. Tieši uz laukumā tikko nācis 29. numurs. Jasons Bambula, vēl viens francūzīs, un šeit cīņā iesaistās Arķoms Mališs. Nedaudz vairāk kā 10 minūtēs turpina kāpināt tempu, sitiens garām vārtiem. Es pat teiktu, ka valmierieši ņemot, izskatās, ka maiņa būs arī Grobiņas rindās. Emīls Knapšis, kurš sezonas pirmajā pusē vairāk nāca uz maiņu, tomēr pēdējās stūri Amnādā. Cīņa otrā stāvā, sitiens! Oho, Lukā! Nebija pēļām epizode. Hanāda centrējums, tur atkal tādu lauvas, jeb melno darbu vārtu priekšā padarīja Kruglauš. Nav kam iedot. Plāta rokas Toņiševs. Pārkāpums netiek fiksēts, Grobīniekiem paliek bumba. Šeit tās sadursme. Un brīdinājums saņem Emīls Knapšis. Neprastīsimies vēlreiz. Grobiņas sastāvā brīdinājumu saņēma Emīls Knapšis, 8. numurs. Knapšis. Labi piespēle. Tiek līdz bumbai. Halata. Īsti gan netika. Pa labo flangu. Labi ar korpusu spēlē Kruglauš. Sidiens. Auts par labu Grobiņai. Pretuzbrukums. Meļķis sitiens. Bloķēts. Uzbrukums turpinās. Šeit kritiens, protams, diez vai saprot Drēbi. Domāju, ka ne. Valmierieši uzvar Gais 2. Šeit tās cīņa. Tiesnes šo pārkāpumu reģistrē ar kartiņu. 13. numurs. Redzēsim, kā jau teicu, pagaidīsim, kāds būs turpinājums. Šeit labs uzbrukums Valmierai, bet sitiens labus izveidoja. Šeit nesaprotam nospēlē Mališs. Un rezultāts 0-2. Kļūdās izgājienā Grobiņnieku vārtsargs neapdomīgi. Arī šeit, kā vienā epizodē pirmā puslaikā, ja iet līdz galam, tad jānospēlē droši. Šoreiz šeit redzam. Ne šis, ne tas. Tā teikt, ja ej, tad ej līdz galam. Tur manā uztverē jau absolūti neprasījās vispār vārtsargam iet ārā no vārtiem. Bumba bija cīņā. Vārds gūst Mīsa Diops, 22. numurs, un
Apturēts Mainieku. Ātrs pretuzbrukums. Arī viss Grobiņnieks soda laukuma tūmā. Sitiens garām vārtiem. Nebija slikts. Kompensācijas laiks arī jau ir noslēdzies un tiesnesis vairs neko ekstra nepieliek. Tātad Daugavas rezervas laukumā cīņa ir noslēgusies, kur laukuma saimnieki. Grobiņas SC LFS piekāps Valmieras futbola klubam ar rezultātu 0-2.